Kāds ir sasniedzamais rezultāts par 42,229 eiro? Atbilde ir pavisam vienkārša. 2 Excel tabulas, 8 direktoru intervijas un 6 fokus grupas tikšanās. Pirmā Excel tabula – amatu kartes izstrādāšana. Es ceru, ka jūs visi atvērāt un skatījāties, kas šajā amatu kartē ir rakstīts. Secinājumi. Izglītības iestāžu vadītāji un vadītāju vietnieki. Kas viņi tādi var būt? Kā izrādās, ko mēs nezinām? Vidusskolas direktors, gimnāzijas direktors, pamatskolas direktors, pirmsskolas skolas direktors, sākumskolas direktors, profesionālās ievirzes skolas direktors, profesionālās vidusskolas direktors, speciālās izglītības direktors, integrētās pirmskolās direktors. Tas ir jaunatklājums, ko tiešām vajadzēja pētīt. Tagad mēs paskatāmies, kādas tad ir amatu karte profesionālā izglītības pedagogiem. Profesionālās izglītības skolotājs un profesionālās ievirzes izglītības skolotājs. Wow! Jums jebkurš izglītības nozarē pateiks to pašu. To nevajag pētīt. Tad man ir jautājums, kādi ir pamatizglītības pedagogi? Sākuma izglītības skolotājs un vispārējās pamatizglītības skolotājs. Jums nešķiet absurdi, ka mēs tērējam līdzekļus. Mēs varam lidot pa 500 000, izšķērdēt. Mēs te dažiem kolēģiem runājam, viņi teica, 40,000 taču ir sīkums. Pieprasījuma komisija uzskata, ka tas ir sīkums. Un pēc tam ņemam otro Excel tabulu amatu vienības masterlife vērtības. Tieši tos pašus amatus, ko es nosaucu, ka svarīgākais amats skolā ir direktori, pēc tam pedagogi, tur atbalsta komandas. Konkrētais uzņēmums ir sagrupējis ar tādām savu metodiku pamatu algām, pamatu algu grupām. Beigas sasniegums. Es neapšaubu uzņēmēju kaut kādu prasmi to darīt, bet es arī neapšaubu savu prasmi izglītības nozarē. Es tādus pašus datus dienas laikā jums iedotu bez maksas. Vai tiešām ministrijā jums ir tik slikta kapacitāte, ka jums nav cilvēku, kas ir strādājuši izglītības nozarē un nevar pateikt, kādi amati ir skolās un kāda ir viņu amatu hierarhija? Ka to ir jāpēta par 42,299 eiro. Un pats interesantākais vēl, tāda trešā grupa mums ir direktoru intervijas. Tātad konkrētais uzņēmums projekta ietvaros veica intervijas ar dažādu skolu direktoriem. Kopā intervēti 8 direktori, kas pārstāvēja dažāda tipa Latvijas izglītības sistēmas skolas. Interviju mērķis bija noskaidrot skolu vadības viedokli par skolotāju darba samaksas sistēmu un izvērtēt nepieciešamās un vēlamās izmaiņas, lai pilnveidotu un ieviestu pamatalgu noteikšanas sistēmu, kas atbalstītu kvalitatīvu un jēgpilnu skolotāju darbu. Jūs tiešām mūs par muļķiem uzskatāt? Tiešām ministrijai šitās lietas ir jāpēta pa entiem tūkstošiem? Vai tiešām nevar pazvanīt lielo skolu, mazo skolu direktoriem, pasaukt uz sapulci un izrunāt ar viņiem? Es tagad nelasīšu, bet man ļoti gribas izlasīt tos secinājumus, kas ir intervijās secināti. Man žēl, man tiešām žēl, un man mazliet ir kauns par mūsu Latvijas valsti, ka mums ministrijas politiskā vadība nodarbojas ar šitām bezjēdzībām, tērē valsts budžeta līdzekļus ne tur, kur viņus vajadzētu tērēt, un pēc tam pēc šādiem pieprasījumiem un šādiem absurdiem iepirkumiem vēl piedāvā pasliktināt pedagogiem darba apstākļus. Man laikam tiešām šķiet, ka, bet kaut gan es pārunāju šīs lietas ar kolēģiem, vienkārši smīns raisījās uz dažu direktoru lūpām. Viņi teica, Česlav, bet tā notiek.
tici man, tas nav vienīgais iepirkums, tā nav vienīgā cenu aptauja, par ko mēs kā direktori smejamies, ka pie mums atbrauc un pasaka, mēs pārstāvam ministriju, un mums ir jānoskaidro šāds un tāds viedoklis. Un viņa man saka, ministrijai pietiek dušas mums zvanīt tad, kad mums ir kāds aizrādījums, bet tad, kad vajag padomu, viņiem jāpieņem darbā konsultanti par 42,229 eiro un jānoskaidro situāciju. Man tiešām ir kauns visas izglītības nozares priekšā, ka mūsu ministrija nav spējīga šos jautājumus atrisināt. Un tāpēc arī jāveic cenu aptauja pa 10,000 pagājušo gadu, kas bija izsludināts iepirkums, lai noskaidrotu personāla, vadības un personāla darbinieku iespējamās vajadzības izglītības un zinātnes ministrijā. Jo nav darbinieki, kas pat pa brīvu var pateikt, kādas ir nepieciešamības darbiniekiem. To arī pa 10,000 jāpēta. Ja jums šķiet, ka tas viss ir ok, neatbalstiet šo pieprasījumu. Bet ja jums ir kaut maza bišķiņa sapratnes, atbalstiet to. Paldies!